Dārgie draugi, esiet sveicināti Copes garšā. Šogad pavasars drusku aizkavējies, Copes garšā arī nedaudz aizkavējusies. Nu, tā dabā ir. Nav ko vilkt garumā. Mēs esam pie nelielas upes, un tur ir viens cilvēks ar mušiņu makšķeri. Pat interesantākais, ka mēs neķersim lašus. Mēs pastīsimies, ko mēs ķersim. Īsais stāsts ir tāds, ka tās zivis ir atpeldējušas no lielas upes, vienā ezerā, tad otrā ezerā, un tad viņas ir nonākušas šajā upē. Katrs domā, kur tā upe ir, bet paskatīsimies, vai kaut ko var noķert uz mušiņu. Nu, un es pamēģināšu ar spinningu nosacīt. Es jau nevaru aiziet tur. Bet tā arī ir, ka man ir caurs zābakus. Vienu caurumu aizlīmēju, otru neaizlīmēju. Un operatoram atdeva vienīgos veiderus, kas nav cauri. Šitam čalim jau ir baigie veideris tādi, ka pilnīgi iztaigāt visu Kamčatku. Mārtiņ, izstāst, ko mēs darīsim. Mēģināsim noķert vimbu. Pagaidām gan nav nekā vēl. Vimbu uz mušiņu makšķeres? Kas tad tas tāds ir? Kāpēc gan nevarētu uz mušiņu makšķeru vimbu ķert? Viņš var visas zivs ķert. Mēs ķērām uz dropšotu vimbu pagājuši gadu. Pilnīgi iespējams. Kāpēc ne? Viņi jau ēd visu. Kukaiņus, tārpiņus. Pilnīgi visu. Un šodien vajadzētu būt, jā, kādai vimbai? Es domāju, ka noteikti. Ūdens nav riktīgi uzsils vēl. Ēstgriba ir vēl palikusi. Viņas kaut kur tepatās arī nārstos, cik es saprotu. Jā, uz nārstu sanākušas. Un forši. Vimba ir mūsu pavasara zivs. Viņi laikam var noķert gana milzīgu grunteni, tādu, ka ieskrienās, iemet iekšā, piekar zvanu un sēž. Un kaut ko dara vai neko nedara. Var ķert ar fīderīti, kā viss ķer. Kā man kolēģis Garbovska kungs ķer. Vienu motilīti varbūt. Tāda var uz spinningu, uz dropšota, uz grušas. Pagājuši gadu bija bārtā. Izrādās, ka arī uz mušiņu makšķers var. Un to es vēl to neesmu redzējis. Es ceru, ka jūs arī redzēsiet. Nu, te es vēl pamēģināšu, ja viņš atradīs tās vimas, es pamēģināšu uz spinningu, uz mazu tādu, varbūt mormiškas veidu kaut kādu arī noķert. Tāds tas pavasars ir. O, kā te viss tīrs ūdens ir. Baigi labi redzēt. Tikko redzēju, kā vimbas pārvietojās pret straumi. Tādā seklā ūdenī var redzēt kā vilnīšus. Tad mēģinam pārķert viņus. Un katru pavasaru tas pats. No kurienes šitas jau neatpeldēja no jūras, dārgie draugi, vai ne? Ka vēl ir kaut kāds. Tā ir ar tiem tūkmeņiem. Bet tāda skaista upītes atstā tādu. It kā jau skaista paciņa, bet viņi šeit neiedarās. Nu, beigās upīte iekšā. Tā kā, cik var teikt. Bet vispār man liekas, ka drusku tīrāks paliek. Kā bija kaut kādu tur pirms, teiksim, 10 gadiem. Man tā liekas. Tā kā viss iet uz labo pusi. Pasties, kāda smuka. Nu, apsveic. Apsveic. Tas uz pludiņa. Nu, forši. Šitā jau arī tādā izmērā labi. Mārtiņ, kāds tagad tev būs attaisnojums? Pilnīgi nekāds. Pasties, labi vimbu noķēra uz tārpiņu. Bet ko tad tārpiņš labāks par tavu mušiņu? Pilnīgi neko. Tās vimbas tāpatās ēd tos kukainīšus, kas lidinās virs ūdens. Nu, Tos arī viņas ēd. tad uz priekšu. Laba vimba, tāda smuka. Jā, tas smukas liels vimbas. Tādas mums vajag. Jā. Bet izskatās, ka viņas visas pa to
Tur tas dziļais krasts ir. Ir te tāds bedrītis, piemēram, te nāk koka galam, redz tāda strauma smēlīte. Jā. Un šeit, tur, kur viņi te paceļās uz seklāku, tur galā, kur tās putiņas, tur viņas, ja pēdējā reizē, kad es biju copēt, viņas cilājās un ēda sausās mušiņas no augšas. Kā pamēģinu tur uz spinningu uzmest. Es nevaru tik tālu aizmest. Mēģinās. Es pamēģināšu savā bedrītē. Te ir tā, ka... Man jau vajadzētu, zin ko? Man vajadzētu no mušiņotājiem nospert gabalu peldošās auklas. Tā būtu labi, jo man šitas te ir. Nu, es parādīšu slepeno. Te ir vienkārši āķītis un piespiests un uzspiests svīniņš makšķerēšanas. Visa gudrība. Nu. Baigi jau neko neatšķirās no mušiņas. Tā ir mušiņa? Tas arī ir imitācija tārpa. Jā, nu tev viņš pat labāk varētu plivināties, ne? Nu tas te. Jā. Jā. Nu jā. Šito te mēs ķeram rudulīšus, raudiņas. Mormišings tāds. Nav aktivitātes vēl. Varbūt kaut kādā brīdī vienkārši paverās un ir. Vēlāk? Varbūt vēlāk, jā, jo bija arī tā, kad uz dienas vidu apmēram, tad kukaiņi aktīvāk paliek un ūdens uzsils, jā, bija nakts vēsa. Varbūt tās aktivitāte parādīsies dienas vidū vairāk. Šitā tā mazā upē jau tam ir nozīme, ne? Nu, diezgan strauji, jā. Tur mainās viss ļoti strauji. No rīta nav, pēkšņi kaut kādu pusstundiņu paiet un pēkšņi pavarās, visu upi atdzīvojās pēkšņi. Nu, tā, ka liekas sākumā, ka vispār neviena dzīvība nav. Kā sanāk, kad baigi no rīta nav jēga nemaz, jā? No rītiem parasti nav, jā. Nu, tev šķēr patīk no rītiem pagulēt. Man ļoti patīk pagulēt no rīta. Nu, ziltiņai tāpat, kamēr augsts viņi guļ, atpūšās. Nu, vismaz šitās... Pa dienu, paēd pusdienas, uz vakariņā atkal paliek mierīgāk. Tas ir runa pa seklājām upē? Jā, jā. Citur atkal jau ir no rīta tieši? Jā. Nu, labi. Jāpārvietojas klusiņā, radājot arī, nu, šausmīgi tramīgi tās zivs paliek. Nu, tas jau ir skaidrs, man arī liekas, ka tā kā tā... Ļoti tramīgi. Nu, tā, kad jo tu tuvāk viņai un skaļāk, jo viņa no tevīm attālinās un paliek kūtrāk. Ļoti klusiņām, jā, tur nedrīkst ēnu mest virsū. Nu jā, bet mēs jau mēdam. Nu, tādas, nu, mazas niansītas jātajās seklajās upēs ir. Pa to pusi gandrīz būtu jāiet, ne? Nu, baigi jau daudz tev neuzmet ēnu. Nu, Vimbiņa. Redz ar mani. Nu? Vimbiņa. Beidzot vienu izsēdēja. Tā bija pirmā copa? Jā, pirmā copa. Kā paņēma smuki. Šī jau gatavojās uz nāžu, tur aupji paliek. Aha. A kā parāda viņai tas vēders dzeltens, ne? Vēders dzeltens paliek oranžīgs tāds, jā. 3. Tāda nav. Nav baigi lielā vimba, bet, nu, smuka vimba. Mēs viņu ieliksim šitā. Mums būs pašiem savs maziņš akvārijas. Ieliksim viņu šeit, lai viņi šeit padzīvojās. Tā ir tāda augstuma kasta. Vimbas makšķerniekiem ir tāda pavasara zivs, un, kā jau es teicu, kad viņu var noķert ar milzīgu pļentaku, straujā upē, piemēram, Ventā, arī tajā pašā Gaujā. Var noķert ar pludiņu, var noķert... Norāvās. Vēl viena bija. Jā. Visādos veidos. Vimba ir interesanta to, ka viņi ir lieli ceļotāji, un pavasaros un arī rudeņos viņi no jūras ienāk upē. Nu, reku vēl viena, paskaties. Šitā ir lielāka. O! Bija viena copīte, norāvās, drusku bija galā. Nākamajā metienā paņēma šī uzreiz. Smuka vimbiņa. Šitā ir ļoti smuka. Nu, un uz ko tu tur ķer? Viņas ir slīkstošas, ja?
šī muša varētu imitēt tos kukaiņus, ko viņi pašreiz ēd upē. Ar nelielu uzbrukuma akcentiņu, kas piesaista uzmanību. Bet, principā, izmērs un krāsa atbilst dabīgam kukainim, ko pašreiz arī viņi cenšas apēst. Un veiksmīgi arī vimbas ķerās uz šādu. Ko, Armand, mēģināsim noķert vēl? Nu jā, tu vēl noķer kādas 3, un tad es arī pamēģināšu spinīgi. Sarunāt. Cilvēkiem tieši stāstīja, ka mēs varam, ja gribam, paturēt 5 vimbas, katrs kopā 10. Nu, diez vai mēs tik daudz viņus paturēsim, bet varbūt, ka dažus paņemsim uz mājām. Vimba jau ir forša. Tāda forša zivs, ko var arī lietot uzturā, ja grib. Nu, gandrīz 36 centimetri. Šitā jau nemaz nav maza. Nevar? Ar mēru. Nu, jā. Ir jau, protams, negausīgi vimbu makšķernieki, bet viņi arī dabūna pērienu. Tā ir, jā, un tās vimbas var saķert daudz, citreiz pat pārāk daudz, un tad tur ir tā lieta, ka neķerās, un tad to vajag 50 vimbas saķert. Vai vajag? Nezinu, katram pašam jāatbild. Mums nevajag, mums vajag vēl dažas tā, lai smuki. Vai ne? Vimbas ir interesants ar to, ka viņas ceļo daudz, un makšķernieku lomos viņas parasti pavasarī, un arī vēlā rudenī. Jo tad viņas ieceļo no jūras. Piemēram, šajā gadījumā tā vimbiņa ir noceļojusi, tā grūti pateikt, nu, nezinu, cik varbūt 60 km vairāk, 70. Viņa ir iegājusi upē, lielā, tad ir caur vienu ezeru, caur kanālu, caur otru ezeru, un tad viņi nonākuši šeit. Un tādā veidā tās vimbas pa visām upēm, Lielupe, Gauja, Daugava, nu, visur, kur ir saistīts ar jūru, viņas ienāk uz nārstu, tad viņas te nārsto tās saklākās vietās, un pēc tam viņas iet apakaļ. Un makšķernieki viņas veiksmīgi ķer. Tā kā, nu, pārsvarā tas tāda interesanta zivs, un nu, visi viņu ķer un var noķert uz jebko. Praktiski, jebkādos veidos, smalkos un rupjos. Nu, īstumā tā. To es droši vien jau pieminēju, ka 5 zivis mēs varam paturēt nelicenzētā posmā, nu kā piemēram šeit, vienkārši vajag makšķerēšanas karti. Un viss. Un uzvesties godīgi, nemēslot un neņemt 27. Tā jau būs labi. Jau izskatās, ka uz metienu skaldi te. Tā kā uz fīderīti apmēram. Jā. Šitā ir tāda labi, ne? Forši, sportiski. Uz tieva aukliņu. Patīkam ķert tāds. O, vīra liela. Tur ir vienā vietā, tur ir tāds akmens pretējā pusē. Un no tā akmens aiziet tāds strauji, tāds kritums bedrē, un viņas tur tieši pie tā akmens tur. Bet vispār tāds tukšs izskatās, ka iznāš to. Nē, viņš jau vēl... Tā ir lielāka. 3,7. 3,7 ar pusi un 3. Nu. Ieliekam mūsu akvārijā augstajā. Klausies, šis labs, viņas te pilnīgi labi jūtās, jo tur ir augsts ūdens. Tev labāk ir no augšas vai labāk ir no lejas uzmest? Nē, nu man tā vajag, ja? Jo tā viņš tik ātri neiet. Man jau aukli vispār. Kur tu varētu nostāties? Es jau tikai tur varu aiziet pa turien. Jā, tur kaut kur pie tām zālītēm. Bet pie tā akmeņa, kur tās lēpeni. Nu, apmēram, jā, tur var būt tās. Un redzi, tur ir, pa tur brīlēm, redzi. Kur tas akmens ir. Tur.
Bet te ir viens... Apakšā, iekšā, tur ir tas akmens, un tur aiziet strauji lejā. Un tajā pusē tur ir. Mierīgi var aizmest, nav problēma. Un tur uzreiz zem tā akmens. Es arī sapratu, jā. Aizgāja. Man bija vimba, neizūku. Es vienkārši te trenējos, tāpēc, kad tu aizgāji prom. Ir, kā uzgriezās. Jā. Nē, viņi uzgriezās tā, ka... Es domāju, tavam māneklim uzgriezās. Tā bija smuka vimba. Redz, kā viņš... Nevar saprast. Viņiem makšķeri pavelt. Tu? Ied uzmest. Es domāju, ka uz spinningu arī var. Ha! Bija? Jā. Man bija jau 2 copas un viena aizgāja, kaut kā nepiecirt. Nu jā, tas ir pilnīgi kaut kas pilnīgi savādāk. Tas tāds nav īsti spinnings, bet kaut kas pa vidu. Mārtiņš jau profesionāls var redzēt. Tīt izvilks spinningu arī. Tagad palika siltāks un pilnīgi var redzēt, kā viņas tur nogriež sāniņus. Viens. Jā, man vairs neparakstās uz šito. Nu ņem mušiņu. Jāņem īstais ierocis. Tagad uzmetīs mušiņu. Ir. O! Liela vimba, Armand. Nu, tev uz mušiņu tas prasīja 3 minūtes. Jau šitā ir vēl lielāka. Šitā ir lielākā šodienas, man liekas. Pasties kāda. Redziet, 5 vimbas ir. Nu, uz mušiņu ir tā, ka riktīgi labāk. Bet par cik mēs nekur baigi neskrienam, tad es vēl pamēģināšu, izdomāju vēl vienu sistēmu. Varbūt, ka uz spinningu ar tagad mums tāds uzdevums. Uz mušiņu ir vislabāk. Tas tāpēc, ka tev sanāk, ka tev aukla notur to mānekli. Aukla notur vienā horizontā tās mušas. Nu, viņas nedabūna tik strauji krist. Jā. Viņas ir ar vieglāku galviņu nedaudz, jo zems ūdens ir. Un tā aukla notur tā, ka viņas lēnītēm tā kā iekarās ūdenī. Nu jā. Un tad viņi uznāk un paņem. Man uz Mormiška viņi tur tā. Nāca līdzi pat, mēs redzējām. Jā, nu vairākas reizes nāca līdzi, bet nesanāk realizēt. Nu tas nekas. Vimbas var noķert uz mušu. Mierīgi. Man liekas, ka šitā ir vēl tāda leknāka. 47. Te ir kaut kāds viņai tur jau uzbrucis. Grauzējis. Redzi, ja? Mārtiņ, tu esi baigi karsts. Nu, tu jau esi tāds, kas saķert, man liekas, visu upi, ne? Jā, tik traki jau. Tu pat šitos te, starp citu. Mārtiņš, rudenī, jā, tas bija. Rudens, jā. Rudenī tu ķēri vaislas lašus. Jā. Priekš zivjaudzētavām. Jā. Tas bija Bio projekts, jā, kurā piedalījos vaislas lašu iegūšanā, Gaujā. Ok, un ko tu saķēri izstāst? Pāris zivtiņas ar mušu saķēru, un kolēģi piepalīdzēja ar spinningu, protams. Diezgan veiksmīgi saķērām. Jā. Un ir pat jau rezultāts, atsūtīja no zivjaudzētavas, kā izšķīlušies jaunie ikriņi. Jā, mēs pēdējos gados aizvien aktīvāk sadarbojamies ar makšķerniekiem, un tas pēdējā gada lielā aktualitāte, ko arī mēs stāstījām un aicinājām sadarboties, palīdzēt mūsu zivjaudzētavām, kuras katru gadu ievāc lašu un taimiņu vaisliniekus. To tradicionāli darīja zvejnieki,
pēdējos gados tās sekmes bija ne īpaši labas. Un tad mēs aicinājām talkā makšķerniekus, mēs izsludinājām atklātu konkursu, kurā varēja pieteikties gan uz gauju, kur mēs tieši vaislniekiem un zinātniskam pētījumam uz salacu. Bet princips ir vienkārši. Mēs aicinājām pieteikties labus makšķerniekus, palīdziet zinātnē, palīdziet zivjaudzētavām noķert vaislniekus. Gaujā mums pieredze bija laba. Ja pēdējos gados mēs mācējām vaislniekiem noķert taimiņus, zvejnieki to izdarīja, tad pagājušā gadā pēdējo reizi pat ilgiem gadiem mēs savācām pietiekamā skaitā lašu vaislniekus un arī taimiņus. Un tas pateicoties labiem makšķerniekiem. Nu šodien nosveidzēs tā kā viens tas pirmais posms, pavasara posms. Mēs izlaidām divgadīgs taimiņus. Pēc plāna mums bija vairāk, bija kaut kāda ap 8000 šeit, mēs tā arī izlaidām šogad. Pēc tam nākamais posms būs tagad, pēc dažām nedēļām būs arī viengadīgi taimiņi. Un arī viengadīgie vaši. Taimiņus un vašus mēs izlaižam principā zinātnieku noteiktās vietās. Un šodien mēs izlaidām Cernikavā, pēc iespējas tuvāk jūrai. Tā kā divgadnieki šogad tūīt un tagad viņi skries uz jūru. Principā viņi būs, pēc dažām dienām būs jau jūrā. Nu, cenšamies viņus pa vakaru laist ārā vai cīnāmies arī ar kājām un nākās sēdēt klāt, pagaidīt, kamēr vienkārši tramdīt viņus. Lasim un taimiņam tas upes dzīves cikls ir diezgan līdzīgs. Un rudenī, kad tika noķerti vaislnieki, viņi tika transportēti uz zivjaudzētavām, kur notika nārsts, nosauksim tā viņu, un pa ziemu zivis izšķīlās, ikri pārvērtās par mazuļiem, un tālāk jau mazuļi tika audzēti zivjaudzētavās. Lašu un taimiņu mazuļi mūsu upēs uzturās aptuveni gadu pusotru. Ziemeļu upēs, kur temperatūra ir mazāka, tur viņi aug lēnāk, vēl gadu ilgāk. Pie mums vairums no lašu mazuļiem upes pamet pēc gada. Rudenī nonārsto, gadu pusotru viņi aug, un tanī aiznākošā pavasarī lašu mazuļi pārvēršās par smoltiem un migrē atpakaļ uz jūru. Tātad tie laši, vaislnieki, ko pagājušajā rudenī palīdzēja noķert makšķernieki, pašlaik kā mazuļi aug zivjaudzētavās, augs visu vasaru, augs visu nākošo ziemu, un nākošā pavasarī viņi būs paaugušies, sapratīs, ka ir laiks doties uz jūru, un tad mēs viņus ielaižam upēs, un viņi dodās uz upēm. Pēc pāris gadiem atgriežas jau kā lielas zivis makšķerniekiem un zvejniekiem lomos. Zivaudzētavu kāļi ir viena no 5 valsts zivaudzētavām, kas veic valsts pasūtījumu plānu, zivu atražošanas programmu. Audzējam lašus, taimiņus, strautu forevus, audzējam arī varavīksnes forevus. Tās, principā, mēs nodošanām privātiem zivaudzētājiem mazuļus. Arī bišķītu ievāks kādreiz arī audzējam. Mums arī ir pašaudzēti taimiņi jau vairāk gadu, kurus mēs, principā, jau iegūstam, jau šogad pirmo reizi ieguvām arī ikrus. Un katru gadu mēs, teiksim, nosaucam viņus, pēc tam mēs laižam atkal mūsu tajā upītē, kur viņi atkal visu cauri vasaru, var teikt, pārdzīvo. Un tad atkal rudens pusē mēs viņus pārbaudām uz ikriem un ievācām ikrus. Šogad mēs dabūjām pirmo ikru partiju. Viņi tur labi jūtās. Šajā kanālā arī domājam šogad arī laist arī makšķernieki noķertos vašus, tā kā uzglabāšanā, vai viņiem būtu tuvāk dabiski apstākļi, tā kā lai būtu. Līdz nārsta sākumam. Mēs turpināsim sadarbību ar makšķerniekiem arī šogad, dažādās formās, un vienu no tām mēs atkal aicināsim makšķerniekus pieteikties, palīdzēt zinātnē, palīdzēt zivjaudzētavām. Mēs aicināsim piedalīties atklātā konkursā par iespēju ķert gaujā lašus, iespējams šogad arī taimiņu vaislniekus. Mēs vēlētos redzēt, ka piesakās labākie no labākiem. Tāpēc mēs aicinām pieteikties biedrības kā nosacījums, lai kā tad mēs varētu atsiet, vai tie ir labākie, un viens no tiem, ka cilvēki ir piedalījušies sacensībās. Cilvēki ir ziņojuši tanī pašā manā copē, kad viņi jau ir noķēruši, ka viņiem ir pieredze un māka, nevis tikai vēlme to darīt.
Mēs izsludināsim konkursu visdrīzāk vasaras vidū, vasaras beigās, lai bez liekas steigas varētu izvēlēties labākos. Tas tiks publicēts gan mūsu mājaslapā, gan arī sociālos tīklos mēs izsludināsim. Un visdrīzāk arī mēs aizsūtīsim Sporta federācijai, lai šī informācija būtu iespējams pieejama plašākam lokam. Pagājušajā gada rudenī mums bija ļoti veiksmīga sadarbība gan ar zvejniekiem, gan arī ar makšķerniekiem. Es ceru, ka šogad tāpat turpināsies. Mums būs ikri, būs vājs materiāls, izdarīsim kaut kādas secinājumus un varbūt pat vēl labāk uzlabosim mūsu sadarbību, jo ar makšķernieku ir interesēti, lai būtu pēc iespējas vairāk mūsu upēs būtu zivis. Varētu nedaudz pastāstīt par sistēmu. Uz vimbām tāda klasiskāka sistēma būtu uz nimfiņām copēt, jo vimbas tomēr vairāk barojās no grunts. Es makšķerēju ar 2 mušām, jo tad ir zivī, kā saka, lielāka izvēle. Ja patīk viena krāsa vai otra krāsa, jāsaka, vairāk piesaist uzmanību. Pavadiņus izmantoju tievu, jo man patīk tā, kad ir tievs viss un foršāk spēlēties ar zivi 0,10 mm auklu, fluorkarbons. Un, protams, šādā saulainā dienā arī parādās kukaiņa aktivitāte lielāka, un, kas ir netipiski vimbai, viņas pat nāk augšā un ēd sausās mušiņas. Sausās mušiņas tas ir kukaiņa imitācijas pieaugusi forma, kas jau lidinās virs ūdens, un tad viņi nāk augšā un ēd. Šodien gan nav tik liela aktivitāte, tāpēc es īsti nemēģināšu noķert viņu ar sauso mušu, jo diezgan rezultatīvi ķerās uz tām nimfiņām, kas ir kāpuru imitācijas. Un, protams, ar sauso mušu tas viss ir daudzreiz interesantāk, aizraujošāk, tas, ka tu redzi, kā tā zivs uznāk, paņem to mušu un tā, bet, protams, rezultatīvāk ir makšķerēt uz nimfiņām. Par auklām varētu pastāstīt, ir principā 2 veidi auklas, ar kurām es makšķerēju. Vienu auklu es vairāk izmantoju nimfu copei, kas ir speciāli tā kā nimfu makšķerēšanas aukla, ļoti tievu diametra. Un otrs veids ir uz sauso mušu, ja makšķerē, tad izmanto auklu, kurai ir konus, ar kuras palīdzību var iemest pavisam vieglu mušiņu. Kur tu tās sagatavas dabūni? Tās nav sagatavas, tas ir viss roku darbs. Nē, tādā ziņā tās... tās ir tās, ko arī ārējā izmanto, ja? Jā, tas ir volfram galviņas, jā. Uz āķi uzver virsū, un tad pārējo ķermeni tur veido no dabīgiem sintētiskiem materiāliem. Kas tas tāds ir? Atraktors? Nē, tas sausajām mušiņām. Jo sausā mušiņa nepeld visu laiku pa ūdeni, jo viņi tomēr samirkst ar tie materiāli. Un, lai viņu atkal atdzīvinātu, lai viņu peldētu pa ūdens virsū, ir līdzeklis, ar ko izžāvēt to mušu. Viņi ieliek iekšā, maģiskais pulveris. Ieliek iekšā. Tu man te nestāsti šitās te mušotās. Sakrata mušiņu, izņem ārā savus un makšķerē tālāk. Kur tas ūdens paliek? Pulveris absorbē mitrumu no mušas. Savāc sevī, muša peld atkal tālāk. Tas arī ir maģiskais līdzeklīts, ar kuru atgriež mušai peldspēju.
Klausies, ko es noķēru? Paga, tiešām viņi iet? Pasties, ko es noķēru? Hopā! Sapals. Redzi? Uzreiz jau likās, ka tur kaut kas nav kārtībā, jo ar baigāko sitienu uzreiz viņu. Bubū! Šitāds te. Laidīsim apakaļ. Agresīvi. Pātri, jā? Jā. Netin, ļauj, lai straumi tur tev panes tā tik, cik drusku pievāc to auklu. Kas te notiek? Mušiņu makšķernieks palīdz spinningotājiem noķert vimbus spinningu. Mārtiņš iedeva savu skaisto mušu. Apmēram sapratu, ka vajag bremzi atlaist riktīgi. Un skaista vimba galā. Jā, rūs, nu tāda raupja jau. Tās nebija. Jā, uz nārstu jau gatavs, principā jau būs. Reku, pasties, kas tur notiekās. Pilnīgi ārā lido. Forele? Tā kā forele. Eju, forele? Ne, tā kā forele. Eju, tur tak ir kaut kāds lops. Viņa aizķēra sevi. Baigi, jo šitā iet pa gaisu. Jā, viņa aizķēra. Viņa uzgriezās mušai un aizķēra. Tas ir speciālists, tur vispār nav nekādu šaubu. Mēs varētu drusku uztaisīt zinību pauzīti, parunāt par aktualitātēm. Kas būtu jāzina man, tev, Mārtiņam un visiem pārējiem. Sāksim ar svarīgāko makšķerniekiem. Tas, protams, ir neaizmirsti iegādāties makšķerēšanas un vēžošanas un zemūdens medību karti. Viņu var nopirkt arī vienai dienai, vienam mēnesim un, protams, arī visai sezonai. Makšķerēšanas karti vienai dienai un vienam mēnesim var iegādāties makšķerēšanas karti LV un lietotnē Mana Cope, kā arī Mana Cope LV. Tāpatās jāatcerās, ka līdz 1. jūnijam aizliegts lomā paturēt zandartus. Mainījusies licencētās makšķerēšanas kārtība Puzes ezerā, Usmas ezerā, Liepājas ezerā un Tirzniecības kanālā. Višķu ezerā, Lunkas ezerā un Dubnas upes posmā, Augstdaugavas novadā Višķu pagasta teritorijā, kā arī Kālezerā. Protams, atceries laikus nodot licences un lomu atskaiti, jo jau šogad par laikā nenodot licences lomu atskaiti tiek piemērots administratīvais sods. Ja tu pēc licences Mana Cope lietotnē, tev arī atnāks īziņa ar atgādinājumu. Un atceries, kad, lai sekotu visām aktualitātēm par likumiem, par jaunumiem, Mana Cope LV vai arī aplikācijā. Tur ir jaunums sadaļa, kur visu kaut ko jaunu var uzzināt. Tālūk, es varētu vēl kādu ziltiņu noķert, vai ne? Pēdējo.
Un, dārgie draugi, izskatās, ka tā lieta ir aizgājusi. Ļoti labi. Jā, uz Mārtiņa sietās mušas uzreiz cita lieta. Bet, nu, godīgi sakot, bija arī uz tiem gumijām maziņajām. Varbūt, ka tad es tā nemācēju. Nu jā, īstenībā man kļūda bija sākumā, kad es biju piegriezis bremzi, kā man patīk, jā, un tad viņas 3 man uzreiz aizgāja. Uz gumijas arī. Un šitas ir super. Nu, lūk. Šitas te man ir tāds mormišinga komplektiņš. Kamēr neviens neskatās, Armands ērgus pavasaros lien pa krūmiem un ķer rudulīšus. Un baltās zīves, vienādi sakot, pavasarī var ķert. Tas ir Whitebeard kāds, visvieglākais kāds ir. Tad šodien pamēģināju, šitā ir 8 dzīsla, 0,4 PE. Nu, es jau jūtu, ka viņi daudz labāk lido nekā 4 dzīsli. Bet noteikti, ka viņi arī nav tik izturīgi pret akmeņiem, tāpēc man ir fluorokarbona pavada 0,16, nu, kaut kādu 1,5 metru. Jo savādāk, ka pa šitādiem akmeņiem, tad pa 8 auklu ātri izbeigsies. Nu, Armand, Nu, kā tev ķērās? īstenībā, tā, kad es ieraudzīju šitos 30 centimetrus, godīgi sakot, es biju drusku skeptisks. Domāju, ko tu man te mānīja, kādas Jā, kur? svindas, jā. Un viņas tā nevar redzēt. Un tu noķēri uz mušas, tā, ka cik vajag. Un es uz spinningu uz mormiškas mazās pat noķēru. Un šis ir man kaut kas jauns. Īstenībā es baigi atmierināts, un vēl sapaliņš bija super. Nu šitas mums tāds sākums, ka putniņi dzied ar mušiņu makšķerīti, ar maziņiem. Es domāju, ka šogad mēs vēl visādus brīnumus vēl jums parādīsim. Tā kā paldies tev. Varbūt, ka rudenī mēs vēl ar šitā spinnings ar mušu un līdeks. Obligāti uz līdekām būs. Varbūt sami. Kāpēc ne? Šogad- Uz poperi. Šogad taču ir sama tēma. Labi, tas ir joks. Čau visiem un tiekamies jau drīz. Tagad gan būs copas garšas. Baigais bails sāks. Nē, es arī gribu pamēģināt. Ar šit. Ja? Viss tu vimba. Kas man jādara? Met iekšā, tur mušas tik galā ir. Met iekšā. Ja? Stiprāk. Jā, lido. Tā nav. Jā, nu būs. Dārga tev tā muša? Diez vai tu varēsi atdot šodien to parādu. Kaut kā dums sanāca. Nu, Es nezinu, nu ņem pats tiec galā. labās mušas atrāvā. Nu, Jāni! A ko?